Re! Viss ēters ir te! Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs pēc 2 gadu pandēmijas ierobežojumiem šī pavasara sezona uzsāk ar vērienu un 6 jaunām izstādēm. Šodien aplūkosim 2 izcilu personību bagātīgo ideju un tēlu pasauli, jo kopīgi jubileju atzīmē mākslinieku pāris Valda Potkalne un Haralds Iegudzienskis, 2 personāla izstādes savijot vienotā atmosfērā. Tā ir dzīves laikā sakrātā pieredze, kas ir transformējusi caur dažādu materiālu savienojumiem, caur porcelānu, kas ir mans materiāls jau no jaunības dienām, bet es vienmēr esmu centusies viņu iepīt arī savās instalācijās skulptūrālajos objektos. Ja jūs redziet šo darbu, artefakti, principā tie darbi ir visi komentāri dzīves sakrātajām vērtībām. Skatītājiem nekas nav jānotver. Tā ir kā viena mākoņa glezna. Tas ir liels izaicinājums. Skulptūra ir skulptūra, un viņa nemainās, bet ja mainās gaisma vai mainās skatītāja uztvere, tad mainās arī skulptūra. Valdes Potkalnes materiālu un ideju daudzslāņainība, porcelāna instalāciju Eseju arēna un viņas dzīvesbiedra Haralda Iegudzienska radošuma neapturamais process tēlniecības un glezniecības tēlos kā ripojošs akmens. Tas viss savijies darbu un dzīves saspēlē. Tā ir laime būt blakus māksliniekam, īstam no papēžiem līdz matu galiem. Omega is like this. Omega ir šeit un omegu atgādina galva. Tas līdzinās beigām. Ja pagriežat otrādi omegu, tā atgādina vāzi, un tā nozīmē dzīvi, gals un sākums. Katru darbu var interpretēt arī kā komentāru par šo laiku. Pieņemsim tie krēsliņi uz betona klučiem. Tā ir prombūtne. Bērni pandēmijas laikā nebija skolā. Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā viesojās Aneta Lesīte un Ivo Veiss no Latvijas televīzijas.